Pēdējo gadu laikā Daugavpils sabiedriskā transporta infrastruktūra tika zināmi uzlabota. Eiropas projekta ietveros pilsētā remontēja tramvajas sliedes 6 km garumā un iegādājās 12 jaunus vagonus. Neskatoties uz viedokļu dažādību, pilsētas iedzīvotāji labprāt tos izmanto. Mums ļoti patīk jaunie tramvaji, mums ir ļoti ērti, un ar bērnu rātiem ir ļoti ērti brauktājos, un vietas ir pietiekami daudz. Viņi ir skaisti. Nu, viņi jauni. Ērti? Nu jā, ļoti ērti. Nu, labāku nevar būt. Ļoti kārtīgi un skaisti. Tramvaja uzņēmuma un autobusa parka reorganizācijas rezultātā izveidots jauns uzņēmums – Daugavpils satiksme. Tas tagad nodrošina tramvaju un autobusu pasažieru pārvadājumu. Tas tekmē administratīvo izmaksu samazināšanos, esošo biļešu cenu stabilitāti un jaunas atlaides lielākam iedzīvotāju skaitam. Protams, ka tas dot iespēju pašvaldībai necelt sabiedriskā transporta cenu un pašvaldībā arī turpmāk paliks sabiedriskā biļete sabiedriskajā transportā 43 eiro centi. Protams, pašvaldība šobrīd izskata iespēju un ir apstiprinājusi arī 2015. Gada budžetu par to, lai skolēni, kur izmanto sabiedriskā transportu, varētu braukt ar vienu braucamo biļeti visos transportos, gan autobusos, gan tramvajos, neiegādājoties papildus nekādu biļeti, bet izveidot vienotu braukšanas biļeti, lai tas būtu ērtāk. Un, protams, ka pašvaldībai izvērtējot 2015. Gada budžetu, šādas iespējas ir. Dzelbes kungs atzīmē, ka tehniskā jautājuma risināšana ir gluži vienkārša. Ir pietiekami ar to, ka skolēns uzrāda skolēna apliecību. Līdz šim skolēniem bija iespēja izmantot vienu maršruta tramvaju vai autobusu bez maksas. Tagad ir priekšlikums skolēniem izmantot visu maršrutu sabiedrisko transportu par brīvu. Es domāju, ka tas nebūtu slikti, jo tomēr mums ir daudz skolnieku un ne visam vecākiem ir iespēja pirkt biļetes vai pirkt mēneša biļeti. Es domāju, ka tas nebūtu slikti. Ļoti laba ideja. Tas var apšķiet vispār krūta. Jaunu plānu realizāciju nodrošina turpmākā pilsētas transporta infrastruktūras attīstība, ko pašlaik aktualizē pašvaldība un Daugavpils satiksme. Ir nepieciešams turpināt tramvaju ceļu rekonstrukciju un tehniskā parka atjaunošanu. 17 no 39 tramvajiem ik pa laikam ir jāremontē, tāpēc ir cerība uz jaunu tramvaju iegādi. Attīstības programmas ietveros ir paredzēta pieturu iekārtošana, elektropadeves sistēmu renovācija un jaunu tramvaju maršrutu ieviešana. Mums ir jāparedz arī perspektīvai atbilstoši mūsu teritorijas plānojumam izmaiņas veikt arī maršrutos, iespējams paredzēt jaunu maršrutu, tātad no Vasarnīcu ielas pa Veselības ielu līdz reģionālajai slimnīcai. Ir nepieciešami vēl 10 jauni tramvaji un vismaz 13 jauni autobusi. Transporta iepirkšanas procesā vērā tiks ņemti pilsētas iedzīvotāju viedokļi par tā kvalitāti un tramvaju vagonu specifikāciju. Autobusi mums arī tāda ļoti, nu, nesāksim šo ļoti, bet diezgan novecojuši. No 49 autobusiem tikai 3 autobusi, tas mikroautobusi, jaunaki par 10 gadiem. Cerības pašvaldības plānu realizācija tiek saistīta ar Latvijas satiksmes ministrijas atbalstu. 9. janvārī darba vizītes laikā Daugavpilī satiksmes ministrijas valsts sekretārs Kaspars Ozoliņš un pilsētas domas priekšsēdētājs Jānis Lēčplēstis parakstīja vairākus sadarbības līgumus. Viens no tiem ir saistīts ar sabiedriskā transporta attīstības projektu.